Re, viss ēters ir te! Šajā rītā pasaules čempionātā aizvadītas sieviešu šķēpmešanas sacensības un kvalifikācijā finālā ir spējusi iekļūt Līna Mūze. Līna, mēģināsim arī sazvanīties un sazināties šā rīta laikā, bet pagaidām mēs varam apskatīties. Diemžēl translāciju piegādātāji mums nenodrošināja redzēt viņas metienu un nenodrošināja arī citu vadošo vieglatlētikas pārstāvju sniegumu tieši šķēpmešanas un disku mešanas sektoros, bet vismaz to mēs varam apstīties, kā parādīja viņas rezultāti un kā viņa pēc tam veldzējās arī šajā ledus vannā. Viņas rezultāts 59 metrs, tikai nedaudz pārsniedz 59,16 metri. Otrais mēģinājums netika viņai ieskaitīts, pēc tam arī trešajā 53 metri, bet ar pirmo mēģinājumu tomēr pietika, lai iekļūt starp 12 labākajām, kuras redzēsim finālā. Tas norisināsies jau 23. jūlijā. Savukārt Madara Palameika sasniedz savu sezonas labāko rezultātu 58,61 metrs, bet ar to tomēr bija par maz, lai iekļūt finālā. Dāmu šķēpmešanas finālā jau tiksimies 23. jūlijā. Tajā, kā jau minēju, redzēsim Līnu Mūzu un galu galā esam arī Jūžinu sazvanījuši Oregonas štatā ASV. Labrīt, Līna! Labrīt, Latvija! Ar sakriem iet kā iet, bet galu galā esam tevi sasnieguši uz karstām oglēm par šīs dienas sacensībām. Es pieļauju, ka tev dalītas sajūtas, rezultāts varbūt nav tas, pie kā šo sezonu bijām pieraduši, tevi redzot mačos regulāri pār 60 metriem, pār 62 metriem, arī 63 metri, bet finālā tu esi, tas laikam ir pats galvenais, vai ne? Jā, principā tā arī ir, kad kvalifikācijas sacensības man uzdana ļoti liels stress, un šis ir pirmais mans pasaules čempionāts fināls, un par to es esmu ļoti, ļoti priecīga. Un arī pēc pirmā metiena arī Zīgsmans man arī teica, ka ar šo vajag pietikt 12-niekam, un tā arī beigās arī bija. Bet nav ne tuvu mani labākie metieni šodien, bet es esmu ļoti priecīga ar 59 metriem. Bija man vieta finālā, un finālā atkal viss sāks no nulītas, un es ļoti ceru parādīt savu labāko. Jā, par šo finālu, diemžēl, kvalifikācijas metienu mēs tavu neredzējām. Tad arī vairākas vadošās metienas, diemžēl, translācijā neparādīja. Mēs tikai pēc tam redzējām, ka tu veldzējies vannā un beigās parādīja, ka to arī nevajag filmēt. Varbūt vieglatlētikas interesantiem var izstāstīt par šiem metieniem īsumā. Pirmais izdevās, otrais neieskaitīts, trešajā tikai 53 metri. Kā tu raksturo tos metienus tiem, kas neredzēja un nebija tāda iespēja vienkārši neparādīja mums? Jā, nu, principā stadions vai precīzāk celiņš ir ļoti ātrs un arī pati forma ir laba man, un tāpēc es biju ļoti tūl līnijai, kāpēc es arī netrācīju šķēpā, bet ar visiem tiem šķēpu lauzīniem viņš aizvedoja tos 59 metrus, un otrais un trešais arī tieši tos pats ļoti tūl līnijai nācās apstāties un uzlidoja vairāk vai mazāk augšā. Un šeit ir viena ļoti liela niansa, tāpēc arī ļoti daudz tādas labas meitenes arī netika un neklausējās, tāpēc, kad ir milzīgs presvējš stadionā. Un ja met augstu, kā pieredušas ir ļoti daudzas, tad diemžēl vējš šajā situācijā to šķēpu ātrumu samazina, tāpēc arī ļoti daudz meitenēm bija problēmas tieši ar šiem, tieši pielāgoties šiem apstākļiem. Bet jā, esmu izanalizējis pats par sevi, ka tiešām ir jāņem vairāk atpakaļ tieši iestrējienā, jo skaidrs, ka pats esmu spēcīga un kājs ir ātris un arī celiņš ir ātris un vajag pielāgoties, jo finālā nevarēs par 59 nekur tālu tik, tāpēc ir jāmet daudz vairāk, ir jāmet tuvāk sezonas labākiem rezultātiem. To mēs tev arī novēlam. Ko tu par sadzīves apstākļiem var teikt? Sazinājāmies iepriekš ar Guntu Vaičuli. Viņa teica, nu, tādi kopmītņu apmēram apstākļi ir dzīvošanai, arī ar tādu skolas busiņu, ko mēs amerikāņu filmās varam redzēt. Ar tādu laikam arī notiek jūsu pārvadāšana no viesnīcas un uz citiem objektiem. Ko tu par apstākļiem var teikt? Vai viss ir kārtībā jums tur? Es teiktu, ka nu, priekš manis ir labi. Es esmu dzīvojis arī sacensībās, arī sliktākās vietās, bet dzīvojam kopā ar lielo Jamaikas izlases, kas arī nav
maz, kas nozīmē, ka arī lielā šīs pašas sprinteris dzīvo vienā viesnīcā ar mums atstāt, viņam arī tieši tādi paši. Vienīgais mīnus, kas ir, tas ir ārējais plus 30 grādi, un istabiņās mums nav kondicionieris. Principā mums arī istabiņās ir plus 30, kas īsti neļauj neizgulēties, ne arī tā, teiksim, labi atveldēties, bet savādāk viss ir kārtībā. Jā, mēs redzējām tevi šajā vanā, veldzējoties pēc sacensībām, šķiet, tas jau bija nofilmēts. Pastāst par to, tas palīdz atveldzēties vismaz šajos karstajos apstākļos, kas jums tur ir Oregonā. Jā, nu, tā ir laikam vienīga lieta, kā var kā es piedabūt pēc tam strādāt nākamajā dienā, jo tiešām tas karstums ir nav pierasts mums latviešiem. Varbūt kādam no amerikāņi arī paši teica, viņi nekad šādā laikā netrenējās, viņi vienmēr izvēlās vai nu, trenēties no rīta vai vēl vakarā, kad jau ir mazliet tāda vēsāka sajūta. Tāpēc, nu, priekš mums ir labi pabaldīt arī tādu augstu mums pierasto sajūtu, un to var sasniegt jā, šajā ledusvannā. Es esmu īstenībā diezgan pārsteigts, bet arī neesmu redzējis, kā es tur atveldējos, bet, nu jā, es zinu tikai to, ka tieši tad, kad kamera pienāks, tad man tieši bija 10 minūtes pagājuši, jo tajā vannā ir kādi tikai 7-8 grādi, tāpēc es ilgāk negribēju sēdēt līdzi. Tikai, lai nofilmās priekš viņiem, jo viņi teiks, pagaidiet, bet ne. Tad, kad laiks beidzies, tad jākāp jārā, jā. Jā, viesojāmies, viesojāmies pie tevis arī Valmierā, Daliņas stadionā. Tos kadrus arī varēsim apskatīties, kā jūs tur trenējaties. Tavs treneris tagad ir Zigismunds Sirmais, tu jau par to esi izteikusies, bet kā tu kopumā vērtē tagad tādos lielos mačos, kāda ir jūsu sadarbība, jo jums kā trenerim un atlētam pirmo reizi ir pieredze tādā lielā fórumā kopā, vai ne? Jā, nu, principā, kas mēs devāmies stadionu, viņš arī minēja, ka viņam arī ir satraukums, un pēc sacensībām viņš teica, ka trenerim būs arī ļoti grūti. Tāpēc, jā, šādas komentāras dzirdot, droši vien, kad viss ir skaidrs, treners arī ļoti uztraucās, jo grib, lai audzēkums tomēr izdara maksimumu. Ja arī kaut kas nesanāk, tad arī satraukums tikai palielinās, bet ļoti gandarīt esam par šo sadarbību pirmo gadu un esam iekļuvuši pasaules labāko 12. Un tagad solīsim pa priekšu un jāatspūšās un jāgatavojas finālam. Jā. Kāda ir bijusi sagatavošanās šajā sezonā? Ko tu par to var stāstīt? Un cik liels faktors ir tas, ka Valmierā tagad ir atjaunots stadions, manēža? Cik liels pluss ir, ka ir vismaz Valmierā? Rīgā mums nav tāda apstākļa, bet Valmierā vismaz ir šāda apstākļa. Jā, nu kopumā es teiktu, ka sagatavošanās kā jau pa kalniem šķērtmetēji noteikti ir viena no tiem, kam traumas nav svešas un tādas veselīgas sagatavošanās un veselīgas sezonas, es teiktu, nav bijusi iespējama. Bet šobrīd es teiktu, ka es esmu labākajā formā un ļoti ir palīdzējis arī šī Valmieras manēža, tāpēc, ka ziemā bija iespējams pilnvērtīgi trenēties, gan arī tagad sagatavoties no pasaules čempionāta. Tā ka šī manēža nozīme ir un infrastruktūras nozīme ir svarīga. Tāpēc, jā, es ļoti ceru, ka mums Rīgā arī kaut kas tāds būs, jo neizpaliks arī rezultāts. Jā, mēs visi to gaidam un ceram uz to. Pēc divām dienām jau fināls, Līna. Ko tev novēlēt? Vēsākas apstākļas istabā? Ko mums novēlēt tev divas dienas pirms fināla? Vēsprāt. Un izdarīt savu darbu un tad braukt mājās. Ok, Līna, vēsprāt. Vēsprāt tev un pēc tam arī vīru džekiem, kas piedalīsies šķēpmešanā un pēc tam arī soļotājiem Arnam Rumbiniekam.